Bet to mēs nedzirdēsim. Redz, tie Jāņi nesastāv tikai no tālu zašanas un vispārējā. Tagad, ja mēs iedomājamies, ka jau ir nakts daļa pavadīta, ir redzētas gan raganas, gan vilkatas, kā sievas burās, ir izcīnītas cīņas ar skauģiem un citiem ļaunajiem kariem. Sāk aust saulīte. Kaut kur tālumā, uz bērsu lapām, čaba, maigs lietutiņš un sāk mosties pirmie putni.